spēle. Miks Indrašīs vārtu stāvs. Atkārtots metiens Johnsona izpildījumā. Ļoti viegli tika labā metiena pozīcijā Miks Indrašs. Jau pirmais mūsu uzbrukums varēja atnest vārtus. Krišāns Rēdlīgs mēģinā izspēlēt šo kuram neizdodas, ripa paliek rīdznieku rīcībā, laba atspēle. Vēl vien teicam piespēle, izspēle līdz tukšiem vārtiem un netrāpa vārtos šoreiz Krišāns Rēdlīgs. Krišāns Rēdlīgs devās vārtu priekšā, ripa trāpīja pa slīdu. Pašā vairākuma izskaņā divus labus momentus noorganizēja mūsējiem. Nu šeit vārtu gums netiek ieskaidīts. Ar roku. Ar roku. Saķēri par rokām ras. Kļūda Telkvista izpildījumā šoreiz aiz vārtiem. Bujats. Bujats smet. Vārtu priekšā bija Šekura. Bet rīpa notver Janus. Mojžišs aktīvi aizstāv savu vārtsargu. Neliela pagrūstīšanās. Diezgan miermīlīgi vakardien. Abas komandas gan Lev, gan Rīgas Dinamo aizvadīja spēle. Nebija daudz soda minūšu, nebija daudz šādu legālo incidentu pie pretnieku vārtiem. Jāatzīmē, ka Rīgas Dinamo joprojām ir korektā tā komanda kontinentālajā hokeja līgā. Teicam piespēlu Ondrkam. Kavē viņu reķis un būs soda metiens Telkvistu sargāto vārtu virzienā. Rafels Kadīrovs nozīmē soda metienu. Vakardien mūsējiem bija šāda iespēja Kailam Pilsonam, tagad Mihēlam Ondrkam. Jāatzīmē, ka ļoti slikti pēc spēles metienos ir Slovan hokejisti. Tikai trīs būtu vārti bulīšos pēc spēles. Spēles laikā šāda statistika, diemžēl, nav pašlaik pat pieejama. Trešais rezultīvākais hokejists Slovan komandā ir Mikals Vondrka. 36. Spēlēs guvis 10 vārtus. Milzīgs troksnis arēnā Rīga. Ripa ir vārtos. 1-0. Arnojas nēr to pusi Vondorka. Gūst vārts, gūst savus 11. Vārts. Viņam identiski tagad kā Milanam Bartovičam 11+12. Rīdzinieki nonākuši zaudētājos ar 0-1. Šai būs aprasīja Mikala Vondorka, numēr 82. Paliek zonā, bet izgājiens 2-0. Nu, tātad viens pret viens. Metiens. Telkvists. Telkvists glāb pēc Elvecka metiena. Bet uzbrukums turpinās. Skola spēcīgi metri pār priekšā par cīnījās Mikuš. Spēcīgi. Vēl viens metiens un ripa ir vārtos. Elveckis gūst vārtus. 2-0. Ļoti spēcīgs Štainov metiens. Netiekam galā ar atsisto ripu savu vārtu priekšā. Tur divi viesu komandas spēlētāji tomēr spēja panākt jau 2-0. Un tā ir tikai otrās trešdaļas otrā minūte. Un šis brīdinājums Miklīka jau metiens pa vārtu stabu. Jā, tieši tā. Nekas neliecina par to, ka mūsējie tiešām kardināli ir mainījuši kaut ko spēlē salīdzinot ar pirmo periodu. Sākam tāpat nedaudz miegaini un par to pretnieks mūsu soda. Panākot 2-0. Šo ripu atsit Telkvists. Pat neatsit Telkvists. Mikuš trāpa pa vārtu stabu un Telkvists šeit pats ar savu nūju iesit ripu jau vārtos. Nespēja mūsēji atmosties. Varbūt tagad izdosies šajā uzbrukumā. Kosa, Šekura. Atvairam Janus uzbrukums turpinās Šekura. Kosa vēlreiz apsūdo vārts garā. Turpin mūsēji griež šo uzbrukumu karuseli. Kosa. Beidzot atdzīvojas arī līdzietai. Hosa apspēlē Sigalēt. Hosa metiens garām vārtiem. Ripa. Ripa atstāja laukumu un iemetiens būs pie Janusa vārtiem. Nu, beidzot, kaut kas līdzīgs uzbrukumam arī mūsējo izpildījumā. Ne tikai kaut kas līdzīgs, bet arī pirmās bīstamās epizodes. Šeit pa slīdu trāps šasniem. Ja būtu vārts, vārtu gums netikt ieskaitīts. Lieliski izdarīt Šekuram. Labākā vārtu gušanas iespēja rīdziniekiem. Jā, trešdaļā Šatāns.
Kudačevs. Radivojevičs izdrmetien pats iegūst acisto Telkvista ripu. Spēlē vārtu priekšā, ripa zem Telkvista. Šoreiz Radivojevičs vildīgi mēģināja nospēlēt mēst ripu pa vārtsegu, lai tā no Telkvista būtu vārtos. Tomēr Telijs nospēlē precīzi. Spēlēts 15,5 minūtes. Vārti Miklīs. Ripa lido mūsējos. 3-0. Slovan panāk jau ievērojumu pārsvaru. Teicam, Vondorgs piespēlu un Miklīgs neatstāja cerības. Šoreiz Mikaelam Telkvistam 0 pret 3. Nu, šajā trešdaļā rezultāts 0-2. Laikam tomēr īsti neatbilst spēles gaitai. Skatāmies vēlreiz. Lieliski trāpa Miklīgs. Tāds 4-5 minūtes bijām iespieduši. Bratislavas hokejists viņu zonā, bet viena no retajām reizēm, kad Slovan piezojas tagad pie Telkvista vārtiem, beidzas ar vārtu būt. Tas ir iespējams glābt šo maču, teicam izdevību, un atkal Jānus Marsels Hosa vārtu priekšā. Nospēlēts vien 15 sekundes un kārtējā Rīgas Dinamo neizmantotā izdevība. Un nav šeit aizmuguras, bet ripa ir pie Janusa. Aizsniedzās līdz ripai Indrašs. Ripa pēc tam gan slīd pie Jaroslava Janusa. Neliela pagrūstīšanās. Pirms tam redzam Johnsona lieliskā iespēja. Jau apspēlē Janusa, bet Tročinskis ir turpat līdzās un neļauj Johnsonam pārspēt Janusa. Jau mūsu uzbrukums Šekura pa kreisi dots vārtiem tuvāk Vilsons. Robinsons garām Vilsons vārti. Nu tad beidzot arī vārti. Jā, redzējām, kas par izdarību Robinsonu, bet arī no šādas situācijas nespējam trāpīt. Faktiski lieliski izdarību vārtos, vārtu rāmī, nu par laimi vismaz atlets no apmalas ripu veiksmīgi pie Vilsona. Un Vilsons gūst savu 16. Vārtus, panākot Marcelu Hosu. Defekts pārvērtās par efektu, jo teicam sanāk, ka Robinsons piespēlē Vilsonam tukšu vārtu priekšā, lai gan metiens vārtiem garām. Varbūt tur aiz vārtiem arī Čikuras kārī. Johnsons tāds dodas uz priekšu, Džimijs. Johnsons apstājas, gaida partners. Labi piespēle vārtu stabs un kur ripa un Janus to tomēr pamanās izraidīt ārā no vārtsarga laukuma. Vēl viens metiens. Šovakar arī veiksmi nav rīdzinieku sabiedrotā.